ņemt Elles par savu sievu. Jā. Elles, atraisiet. Stāp! Kāds jau sācies? Vārds uzvārds paraksts. Saņemt ekipējumu. Nākamais. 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 Vārds uzvārds paraksts. Saņemt ekipējumu. Alo! Ir brezis. Herr Leiter. Wo ist Officer Bob? Herr Herr Bob. Well, please do. Hallo. Ich weiß, wer du bist. Du bist Schwein. General was jetzt im Turm Leiter. Gehen Sie schnell. Tun kontrollieren. Mēs atrodamies šeit, mūsu posts Daugavai. Mēs pārņemsim mūsu bataljonu, pārvedīs pār Daugavai. Un tad mēs apēsim šos te divus leģionus vāciešus. Mūs jānonāk ir šeit, un tad mēs uzbruksim no jauna. Viņus aplīgsim riņķi, saprotam? Jā! Dievas, ej, ko jūs darat? Mēs domājam plānu, lai sagaut vāciešus. Jūs viņus nesagrausiet, mēs zaudēsim un viss mirsim! Kāpēc tu tā domā? Zinu! Vienmēcim!